Viņš jau man tā, tā šie gaisotni ļoti patīk, jo, jo faktiski kā sākās Vides aizsardzības klubs, tad bija kaut kādos 80. Gadu beigās bija vidū tāda iniciatīva par tiem Rīgas pagrabiem. Un secinājumu, ka Vecrīgā ir ļoti daudz pagrabu, kas ir piedradzot, un tam mēs viņus tīrījam ārā un, un ieņēmām šos pagrabu teritorijas. Bet, nu, pēc tam mums no turienes dabīgi izlika, kad viss sanāca iznomāja vai nomas maks. Bet faktiski tā ir, kad jāsāk no tādām, no tas galvenais, kas pa vidusklubu, es tikai pateikšu, tas galvenais ir noslēpums un vispār, ja jūs apskatāties visās iniciatīvās, pārmaiņu iniciatīvās, kādas bijuši gadu simtiem atpakaļ, ne tikai Latvijā, bet arī visā pasaulē, tad jūs redzēsiet, ka ka viņi sākās faktiski no, no dažiem neformājiem. Pārmaiņu iniciatīva mums sākās ar to, ka bija 80. Gados senvietas, svētvietas apkopšanas talkās veidojās tādas nodaļas un iniciatīvas un grupas pa visu Latviju. Un tad, kad tika iespēja nu, ieelpot, un tad jau 87. Gadā mēs savā pirmo demonstrāciju pie VF par tīru gaisu. Un pēkšņi nezinu, kurienes likās tāds liels šoks, nezinu, kurienes sarodās kaut kā cilvēki tūkstoši, ja, un kuriem pēkšņi interesē Rīgā tīrs gaiss. Un kodola brīva Latvija vēl tur bija tas otrs pie VF. Bet runājot, vidusklubu tas ideāls ir tāpat kā visiem pasaulē, kad nu, ir vajadzīgs šīs pārmaiņas, ka šādā veidā turpināt vairs nevar. 90. Gadā bija aģenda 2000, tāda vispasaules sanāks, bija vairākās 100 valstis sanākuši Rio konferencē, kurā es arī biju un tur bija. Vienkārši tāpēc, ka bija sapratuši, ka tā turpināt nevar, jo pie cienas bija tāds pulkstenis, kurš rādīja katru stundu, pa cik samazinās dabas resursi un katru stundu, pa cik palielinās cilvēks skaits. Un kompjūteri jau izrēķināši, ka cilvēks, lai varēja dzīvot, viņam vajadzīgs attiecīgi daudzums dabas resursi. Klāt nekas nenāk, zemes tiek noplucināts, sabūvēt, saindēt, sūdeņu un tā tālāk, cilvēka vien vairāk. Un dabīgi, kad ir šī pārmaiņa jābūt. Un tas jābūt visā pasaulē, un nekur nepaliks, viņa arī būs. Bet tikai vairāk vai mazāk sāpīgi vai dramatiski, tas mēs vai mūsu bērni, kā saka, to piedzīvos. Un tas galvenais, galvenais pareiz mums vidusklubam tā vīzija ir par jaunu Latviju, tad jaunu Latvijas, ziniet, Ungārijā ir jaunvācija arī un daudzās pasaules malās, kas piedāvā trešo ceļu. Un visizteiktāk šo trešo ceļu piedāvā, ja jūs palasīsiet zaļā grāmatā, un tas dabīgi Lībijai pieskaņots Muamaru Kadafī. Tas ļoti nepatīk no šitiem, dabīgi viņi sabombardēja tur ar raķetēm un bumbām un vairāk tur Lībija plaukstošākā Āfrikas valsts ir iznīcināta. Bet tas, kas tur ir šī trešā ceļa iezīmes, tās dabīgi izplatīsies un tā skaitā arī Vides aizsardzības klubs savā saietā 20. Plienciemā. Jau mēs sapratam, ka tie varas instrumenti, kamēr ir šai partijas sistēmai, nu vispār, lai mainītu kaut ko, ir jāizmaina cilvēku domāšanu, bet izmainīt cilvēku domāšanu, tā ir viena lieta, ir arī no tos varas instrumentus. Un šī partijas sistēma mums šķiet neapmierinoša un tā alternatīva, ko mēs Plienciemā pieņēmam, tas ir tāda kustība par Latviju bez partijām. Tiešo demokrātiju, kad pašvaldības ievēl savus cilvēkus un tie cilvēki
arī tad atbildētāji pašvaldībai. Nu, un tā ir tāda otra lieta ir, ka vidus aizsardzības klubs ir tie priekšbiedriem, nevis vidus klubu biedri priekš klubā. Tas ir nu, tā pašinācija un neformālisms, jo faktiski, jo stiprāks centrs, ja, jo tur ir kolosālākās biroji un mājas un baigais biroji strādā veseli rindu cilvēki, ja tur viss sauc, organizē, rakst, visādas tur plānus, jo mazāk ir pašinacetīva. Un faktiski tas noslēpums, lai mēs Latvijā šeit pārmainīt, ir nu, atzimt, lai atzimt cilvēko šī pašinacetīva. Nu, tas arī nav vienkārši un tas ir... Tas ir tāds arī laika jautājums, un, nu jā, un pašinacietība un iedvesmas radīšana, tas ir radošo cilvēku kompetenci dziesminieku, dzejnieku, jo kā arī iepriekšējā apmodā, faktiski, kas viņi pacēla, tie bija pie uguns, kuriem dziesminieki, dzejnieki, ap kuriem tad pulcējās savu pulciņu. Nu, tālāk mēs jau tajā laikā vidus aizsardzības klubu, kad grāvam to komunismu, šito impēriju, veidojam pēc ordeņa principa. Un tas ordeņa princips ir, nu tas ir, kad katrs, kas ienāka, nu, veido savukārt savu rotu. Tas nav tā, ka, piemēram, iestājās vides klubā, Kārlis, piemēram, un tagad mēs teiksim Kārlim, kas jādara. Līdz otrādi Kārlis teiks, kas mums jādara. Un ap Kārlis veido savu šo Kārļa roti. Un tādā veidā tas, es saprotu, nejābīt, ja? Tādā veidā tas vārds, sakot, notiek. Pēc talantiem tas ir, vai ne? Jā, nu tā vēl te paši. Jā, nu ir jautājums. Kādi ir jūsu tādi paši galvenie primārie mērķi, ko jūs gribat sasniegt? Redziet, tas ir tāds zirnekļa tīkls, kas te augšā, kurā mēs varam ļoti ātri iekrist un tajā tīklā. Ja mēs sākam, nu, kā saka, tādas uzstādījumus, uzlikt uzstādījumus, kuri vai nu ir vēl aiz horizonta, ja kuriem daudz jau ir aizgājuši garam. Faktiski tas mērķis ir dot iespēju cilvēkam, kas ir darīt labus darbus. Tas dot viņam iespēju meklēt un glābt to, kas iet bojā. Mēs jau, nu jā, tur tā ļoti uzmanīga tiem definējumiem, bet faktiski tie ir ļoti vienkārši. Vienkārši tam cilvēkam dot iespēju. Un otrs jautājums, kas ir tās lietas, kas, teiksim, palīdzētu jūsu izaugsmai un attīstībai šajā darbā? Saprāts cilvēku. Nu, ir tā, tas galvenais ir atraisīt šo pašinacietības enerģiju. Un kamēr cilvēks, kamēr maca tāda gujoša, un centrēt uz sevī, kas jau nav nejauši. Tikmēr ir ļoti grūti šo, bet šo pašanacību atraisīšanā tāpēc ir šie radošie un dziedošie un ar kultu, ar mākslu, mūziku, kaut kādīgi ar dzeju mēģināt viņus kaut kādīgi nu, bišķi tālāk skatīties nekā par savu šo ikdienas dzīvi. Cilvēki ir ieraut tajā ikdienas tajā lietās, un dabīgi viņas nav tik vienkārši dabūt, bet es vienkārši atceroties, kā notika atmodas lietas, ja tad ir tā, kad mēs pasaucam savu kādu pasākumu un paši brīnījamies, ka tur pēkšņi tādi tūkstoši seko. Respektīvi, tas, ka tagad nav tie sekotāji kādā jūsu iniciatīvai, cik jums tā liekas, tā nav jūsu atbildība. Jums ir jāpaceļ šī bura.
tikai būri jāpaceļ. Un tad, kad tiks tas sauciens, bet tas jau no garīgās pasaules, tad, kad cilvēkiem kaut kādā brīdī piegriezīsies, kaut kādu pēkšņi sapratīs, kur mēs ejam, kāpēc mēs te tā dzīvojam, no Alks līdz Algai, tad viņa skatīsies, kur iet. Bet es domāju, ka lēnām mostās un sevišķi jaunā paaudze, kur vienīgi, lai viņi nesapinās kaut kādos tur tādos formulējumos un sev neuzliek kaut kādas tādas vaģas, bet tieši neformālisms. Jūs redzēsiet, ka tas ir tas, kas ienāc nevis pras, kas man jādara, bet nu dari. Un meklē ap sev cilvēks, veido savu rotu, un kā mēs, mums 30 nodaļas jau tad bija padoma laikā, jo man vajadzēja cilvēkus, nu, kas piemēram ir Cēsīs, kāds ir no jums, kāds ir Valmierā, kāds Smiltenē. Nu, tad tu brauc uz Smilteni un sadabūn ap sevi šo pulciņu, un tur lai būtu tā nodaļa, un viss. Un viņš brauc, un nezinu, kādā veidā, bet viņš to pulciņu sacauc. Nevis ierodās uz Vaku centru, mums tāds nemaz nebija, mēs pulcējamies kaut kādos parkos un tā tālāk. Nevis iedrodās centru un saka, nu, kas jādara. Jo vairāk jūs dosiet tos uzdevumus, jo tā pašam ir cipi. Bet savā starpā jau cieši bija saiknes, vai ne? Lai momentāli varētu viņus otru dabūt rokā. Jā, nu tas viņš kaut kā veidojās tā pats no sevs tāda nepieciešamība pēc tādas savas starpēdes. Labi, paldies! Jautājumu. Es atceros, man ļoti aizkustināja, nu, barikāžu laikā atmodas laikā, klubam, vidas klubam parādījās tāda sfēra un kā garīgā ekoloģija. Es ļoti daudz par šo tēmu esmu domājis, bet vai jums toreiz bija kaut kādi aizsākumi un darbība šai virzienā un patiesību satrastās varbūt? Kā varētu, jo tas jau būtībā tā idejas kā pus, kas patreiz ļoti pietrūkst cilvēki. Nu tieši tā, jo šī ārējā darbība ir atkarīga no tādas iekšējās nepieciešamības, un šī iekšējā nepieciešamība rodas no izpratnes par visām lietām, lai kaut ko darītu šī izpratnes. Un mums bija tā dziļā ekoloģija, jeb garīgā ekoloģija. Nu, tā tad faktiski bija jāsāk, nu, lai man apziņu, lai es mainītu savu apziņu, lai ziedotu savu laiku, savu dzīves laiku, kādai vienai vai otrai idejai ir šīs pamatojums jābūt kaut kāds vairāk nekā tāds tieši materiāls, tikai nu, kaut kāds šajā brīdī esošs. Un tad jā, mēs veidojam, mums jau sanāca lekcijas toreiz arī universitātē, 13. Auditorijā, un kur nu, veidojam šīs dziļās ekoloģijas un mainījamies tad vēl aizliegtām grāmatām un informācijām. Bet patiešām to vajadzētu turpināt. Man arī liekas, ka jāturpina, jo eksistē pasaulē daudz tādu uzziņu materiāli. Mm. Nu, paldies tūkotājiem, ka tas tiek iztūkots un līdz mums atnāk, ko zināt, ir sasniegus vispār. Jā. Kaut vai medicīnā, teiksim, alternatīvajā vai ne? Tieši tā, jā. Nu jā, Jānes, tā. Paldies, domāju, ka mēs šo ļoti interesants jautājums ar citu. Es domāju, ka pēc tam arī neformālajā daļā varēsim izspriest tās visu interesējošās lietas. Varbūt taisā zupu un ir kaut kādā arī jautājums, mēs esam šeit un mēs varēsim tajā telpā arī aprunāties uz to jautājumu un noskaidrot vēl vairāk informāciju. Bet ņemot vērā to, ka laiks arī mums ir ierobežots un mēs kaut ko visus uzklausīt, tad respektēsim viens otru un tad tā īsi kaut kur no, aptuveni 5-10 minūšu intervālā par savu organizāciju, nu, par to, ko jūs noprezentēt un pāris jautājumu. Tam es tā ātri izējām cauri, un es zinu, ka tev telpas arī ir augstas, un nav arī īpaši omulīgi šeit, tad es gribētu tos visu dzirdēt, un tā lai arī mēs visu nogurstam tādā. Varbūt tās ir jautājums tāds, ka kurš būtu steidzās ātrāk, kurš būtu kaut kādu ātrāk, kurš būtu noprezentēt savējā.
vai visiem ir laiks? Izskatās, neviens nesteidzās, okay. nākamā. Es gribētu teikt, ka pēc pusstundas būs gatavs upa apmēram. Tas ir labā zīves. Jā, tas ir labā zīves. Tas ir labi, ka jūs trenējaties upa arī, jebkuro savstāk. Tieši tā. Mēs varam izturēt pusstundu. Es varētu teikt, ka esam Jā, tagad termometrs. Kā mēs jūtamies? Labi jūtamies. Ideāli. Jo neformālāk, jo labāk. Augsti! Augsti. Elpoja dzīvi. Paņem pačās man degunu. Nu, lūdzu. Varēj? Jūs tik atvilkāt mūsu sasaldēt. Mazliet uzmanības. Tātad, kā jau es nedaudz minēju par mūsu kopējo ziņalisti, kurā mēs noteikti ievietosim arī šos tā saucamos SOS signālus, jeb šos šo aicinājumu mobilizēties uz kaut kādām konkrētām akcijām. Manuprāt, viena ja ne pati svarīgākā šāda akcija ir tā, ko ir uzsākusi biedrība atvērtā pārvaldība. Tāpēc dosim vārdu tagad šīs biedrības pārstājumu, tātad, lai viņš pastāsta par to. Tātad, es esmu Pēters Martinsons, jā, sanācumē pārstāvu biedrību atvērtā pārvaldību. Tad, kas ir atvērta? Varētu bišķiņu atpakaļ paiet, kaut kā vispār neredz, pilnīgi kontūri tikai. Es vispār neredzu būt neredzu. Vo, vo tā, vo! Trek ļoti labi redz. Tā kā policijā redzams. Noslēpuma vēl. Šitais te ir par to, kas ir atvērta pārvaldība. Principā tā ir pašpārvaldes iniciatīva. Mēs visi esam dzirdējuši, ka mums stāsti jā, ka mums ir demokrātija, mēs balsojam tur reizi 4 gados, un tur parlaments vēl katru dienu balso un tam līdzīgi, jā. Bet tas viss ir bišķiņ garām, jo tā demokrātijas būtība ir tāda, ka valdība klausās savos, nu teiksim, pārvaldāmajos, jā. Vēl jau vairāk, ja tā ir pašpārvalda, mēs paši noliemjam, kurš mūsu pārstāvēs. Valdība ir mūsu kalpi, vai viņiem tādiem vismaz vajadzētu būt. Ja? Mums tā ir tā pilsoniskā sabiedrība, ja, kas neļauj valdībai kāpt sev uz galvas. Mums viņa jāveido. Padomu laikā viņas īpaši nebija. Padomu savienība tomēr bija diezgan tāda centralizēta valsts, un mēs esam pieraduši pie tām sabiedrības un valdības attiecībām, kāda viņas bija toreiz. Ja? Mums ir, kā te jau iepriekšējai izteicās, mums ir tas jāmācās no jaunveidot. Pasaules.